Re, viss ēters ir te! Un slideno ceļu dēļ šodien grāvī iebraukuši vairāki satiksmes autobusi un krāvas auto. Bet Zemgalē pēc sadursmes ar krāvas mašīnu bojā gājusi viegla auto vadītāji. Šorīt divās vietās uz Rīgas Liepājas šosejas no ceļa nobrauc satiksmes autobusi. Cietušo nav. Arī uz Tallinas šosejas pie Ādažiem no ceļa nobrauc satiksmes autobusi. Negadījumā cieta 5 cilvēki, viens nogādāts slimnīcā. Līdz pēcpusdienā bija reģistrēts 51 satiksmes negadījums bez cietušajiem un 7 avārijas ar cietušajiem. Traģiski ceļš beidzās kāda viegla auto vadītāja no uz autoceļa Rīga-Jelgava. Viņa gāja bojā, iebraucot pretējā joslā un sadroties ar krāvas auto. Savukārt Iļģu ciemā vakar uzgājai pārējais auto uzbraucis mātei un viņas pieaugušajai meitai, abas nogādātas slimnīcā. Policija aicina slidenajā laikā uzmanīties ikvienam, gan autovadītājiem, gan gājējiem, arī ja brauktuve tiek šķērsot pa pārēju.